sēņošanas un ogošanas priekus latvietim neviens nekad neatņems. Un šeit pilnīgi absolūti nejauši. Manā vienā no iecienītākajām ogošanas vietām es esmu saticis Elvi. Čau! Skatos, tev jauks groziņš ir. Jā, es sēnes lasu. Šitajā, ja? Jā. Elvi, kādas sēnes šajā pavasarī ir visaktuālākās? Nu, man te ir viena liela sēna izaugusi, kur saimnieki ir izvēlējušies cedralu dēļus izmantot vējkastes apderē. Labi, īstenībā jau mēs atrodamies Berģos, un šeit mēs varam redzēt vējkastes no cedralu dēļiem. Tieši tā. Vējkaste īstenībā ir tāda interesanta mājas daļa, jo ļoti bieži cilvēki nepievērš tev uzmanību. Uzliek, kāds dēļus pagadās, nokrāso un it kā sākumā viss ir labi. Tad paiet kādi gadi 5, 7, vējkastē sāk rūpīties krāsa, sāk plaisāt, rodās problēmas. Un tad ir divi varianti, vai ņemam atvaļinājumu un 2 nedēļas pavadam ar rokām gaisā krāsojot, vai arī trepes, stāvāšas. Tieši tā, viss ir jāizīrē, vai arī tad sadzīvojam ar problēmu. Un tāpēc ir labāks risinājums. Un šis risinājums ir fasādes dēļu cedrali. Redzēju, ka rūpnīcā arī bija līdzīgi dēļi. Tā arī bija? Tā arī tie paši fasādes dēļi. Vienkārši viņiem pielietojumi ir vairāk. Nevajag likt tikai uz fasādes, bet, piemēram, vējkastēm, arī žogiem. Varam šeit pastīties, kā vīri strādā, kā top vējkaste. Vai šie dēļi skrūvējas tieši tāpat, kā es to darīju rūpnīcā? Tieši tas pats princips. Vienīgi tur tu liki uz vertikālas virsmas, tad šeit attiecīgi mēs liekam uz griestiem. Vai šeit var izmantot arī to pašu iekārtu, ko mēs izmantojam rūpnīcā? Nē, šeit šis palīga līdzeklis nedarbosies, jo šeit nav paredzēts likt skuiņā. Par dēļiem skaidrs, kā ir ar pašām skrūvēm? Skrūvēm vajadzētu izmantot šīs te nerūsējošā tērauda skrūves, kas ir arī pieejams pie mums, jo viņas ir pašurbijošās, attiecīgi priekšurbumi nav jātaisa un arī ar laiku, kā cinkotās skrūves sarūsēs, tad šīm nekas nenotiks. Jā, tas, man liekas, ir ļoti svarīgi vējkastēm izmantot nerūsējošās skrūves, jo citādi, zin kā, atkal tas padums. Un atkal, jā, tieši tā. Katrai vietai jāizmanto pareizie instrumenti un materiāli. Teoretiski šai plāksnei vajadzētu būt stipri ilgmūžīgākai nekā koks, vai ne? Jā, viņa ir stipri ilgmūžīgāka, ja tā krāsai saka garantija 10 gadu, vecāki objekti Latvijā 15 pāri jau gadi ir un nekas nav noticis. Otrkārt, viņa koks arī gan var sapūt, gan savērties, saplaisāt, šim tas nekas nebūs. Stāvēs taisnīgs visu laiku. Ja jūs šim reāli kalpošanas laiks jau 50 gadiem, tas ir, ja jūs uzliekat kvalitatīvu jumtu mājai, te vējkaste kalpos tikpat ilgi, cik jumts. Tur augšā Elvis man apsolīja parādīt, cik šīs plāksnes ir izturīgas un elastīgas. Un te mēs redzam, jā, kur Elvis, un rodās normāls jautājums, vai gadījumā nevar šīs plāksnes izmantot arī aviācijā, piemēram, ja jau šis salūdums. Domāju, ka vajadzētu pamēģināt noteikti. Pagaidām vēl nav sanācis. Bet... Mēs varam būt pirmie. Cik svar vien tāda plāksne? Viens šāds dēls svar 11,2 kg, tā kā nav pārāk smags. Protams, šādi te turēt un pārvietot, nebūtu īsti pareizi. Es palīdzēšu uzreiz. 2 cilvēkiem bez galiem. Un tad jau var arī vairākas loksnes pacelt. No kurienes tas loksnes mēs šitā varam atnest? Atvest? Jā, atnest, es nezinu, atvest. Ražojam mēs viņus Lietuvā, tu jau pats rūpnīcā redzēji, kā tas viss notiek. Vedam pa visu Latviju, un jau arī no šī gada ir 2 vietas, kur Latvijā ir pieejams jau noliktavā šis materiāls dažās krāsās. Tā kā ir iespējams arī mazus apjomus pasūtīt. Tagad izliksimies, it kā es nezinātu, bet tomēr kā jūs atrast? Tā, ieeja vislabāk Eternit.lv mājaslapā, tur atradīs mūsu kontaktus, arī tirgotāji ir redzami tur. Tā kā droši sazinies ar mani vislabāk, un te jau mēs visi sakārtosim. Eternit.lv. Eternit.lv.